Man šķiet, es dzirdēju, Helēnu sauc. Atvainojiet. Man šķiet, ka Eva ir ļoti nelaimīga. Es esmu par viņu norūpējusies. Vienu mirkli, Šarlota. Un es tev mēģināšu izskaidrot, kas notiek ar manu sievu. Redzi, tad, kad es viņu bildināju, viņa teica, ka man nemīl. Ko tu domā? Es viņai jautāju, vai viņa mīl kādu citu. Viņa atbildēja, ka nemīlot un ka nekad nav bijusi spējīga nevienu mīlēt. Mēs šeit esam nodzīvojuši vairākus gadus. Un tad piedzima Ēriks. Mēs gribējām bērnu. Un vēl apsvērām domu, kādu adoptēt. Grūtniecības laikā Eva ļoti izmainījās. Viņa kļuva maigāka, runātīgāka, arī laiskāka. Viņa vairs nepievērst tik daudz uzmanības darbam, klavieru spēlēm. Viņa varēja stundām ilgi sēdēt pie loga un raudzīties fjordā. Pēkšņi mēs visi kļuvām laimīgi. Es esmu daudzreiz vecāks kā Eva. Un ar laiku es sajūtu to, ka mūsu dzīve pārvēršas tādā kā melnbaltā filmā. Es jutos tā, it kā pēc kāda laika es varētu teikt, tāda bija mana dzīve, un tā viņa pagāja. Bet pēc tam viss mainījās. Piedod, man vēl ir grūti par to runāt. Mums bija arī daži bagāti gadi. Ēriks, tev vajadzēja redzēt tevi tajā laikā. Laikā, kad piedzima Ēriks, es ierakstīju visas Mocarta sonātas. Man nebija pat viena diena brīva. Nē, mēs tev aicinājām atkal un atkal. Bet tad, kad noslīka Ēriks, dzīve kļuva vēl pelēkāka. Un Eva to pārdzīvoja pavisam citādāk. Citādāk? Viņas jūtas dzīvo pavisam citu pasauli. Un tā vismaz man liekas. Viņa uzskata, ka Ēriks joprojām dzīvo viņai līdzās, blakus. Un, saprot, ar mani par to viņa baidās runāt, jo viņa domā, ka es sadusmotos. Es arī sadusmotos. Bet tas, ko viņa stāsta, izklausās ļoti ticami. Es viņai ticu. Mana ticība dzīvos līdzās viņas. Piedod, ka es tev sāpināju. Nē, nekas. Redzi, salīdzinot tevi un Evu, es esmu ļoti neizlīmīgs. Salīdzinot ar jums, bet tā ir mana vaina.